Hei, draugi! Satiec mūs arī LSM bērnistabā, kur skaties, klausies, zīmē, spēlē un izzini. Satiec arī mani, radio, adatu, zābaku un pat burku. Uz tikšanos! Raidījums visiem mums! Bārdaks bērnīgs! LTV 1! LSM bērnistabā! Vārda, ko tu dari? Kā labi tu speciāli mēslo bēni dos? Jā. Es to daru jūsu dēļ. Tu gribi mums ieriept, ja? Es tev žāru pie savas marinādes. Es aiz tevis netīrīšu. Nu, bet es taču jums saku, es to daru jūsu dēļ. Es tiešām nesaprotu. Es tiešām arī nesaprotu. Nu kā? Nu jūs vienmēr man sakat, ka es esmu tāds izklaidīgs, jūceklīgs, bārdacīgs. Nu jā, bet tu nekad tāds neesi bijis speciāli. Viss, kas ar tevi atgadās, tas vienmēr gadās tikai tāpēc, ka tu esi tāds atžgārnīgs. Nu redzi, tu pati saki, ka es esmu tāds atžgārnīgs. Nu, tas ir otrāds, ja? Tad nu es izdomāju. Ja nu gadījumā es visu darīšu otrādi, tad varbūt notiks tā, ka es visu darīšu pareizi. Nu, šobrīd tev baigi labi nesanāk. Ha, tas ir tikai sākums. Ko? O, ja šitais vēl turpināsies, es diez vai gribēšu dzīvot bērniņos, Bardak. Ārprāts. Es arī ne. Salaudzis lotu, nes kas būs tālāk. Bārdak! Laižam slēpot! Ko? Slēpot? Vēl viens atžgārnais! Vasarā slēpot! Tiešām, kas te notiek šodien? Visa pasaule ir sagriezusies ar kājām gaisā. Hei, draugi, nedod pieci! Paga, ko jūs sakat? Slēpot? Jā! Ja es vasarā slēpoju, tad ziemā man gribēsies peldēt. Var arī ziemā peldēt. Ja? Ļoti labi. Tad laižam slēpot vasarā. Kaut kas to, kas nedzirdēts. Paga, kur ir tā slēpe? Tur. Ira! Beidzot atradu! Ļaujiet jums palīdzēt. O, Bardaks džentlmenis dzirdēja. Jā. Jūs tagad tiešām neiet. Mēs iesim slēpot vasarā. Gabriela gatavs? Jā. Aleksandra gatava? Jā. Laižam! Nespēj noticēt savā vecīm. Sarnē. Un tagad visu kreisu meitenes. Tiekamies pagājušo reizi. Ha! Ir tiešām dodies. Kaut kas traks. Adatiņ. Es tagad nesaprotu. Man vajadzētu stāvēt ar vāciņu uz leju? Nu vispār jau, burciņ, kamēr ievārījums vēl ir karsts, saimnieces mēdz likt burkas atžgārni. Jā, protams, un adates aug kokot. Nu vispār jau aug arī. Piemēram, egļu skujas mēdz saukt par adatiņām. Adatiņ, tu arī šodien kaut kāda atžgārna. Nevis atžgārna, bet daudz lasu, atšķirībā no citiem acīm redzu. Atžgārna šī diena iesākusies pavisam atžgārna. Māti, vai var vasarā slēpot? Slēpot? Vasarā? Vai ne izklausās atžgārnīgi? Jā! Laižam pamēģināt? Jā! Bārdak! Kur tu esi? Es atvainojos, vai jūs neesat redzējuši Bārdaku? Bārdaks? Paņēma slēpes un aizskrēja. Teica uz Jūrmalu braukšot. Ko uz Jūrmalu? Ko viņš dara Jūrmalā ar ziemas slēpēm? Nu, Bārdaks kā Bārdaks, viņš droši vien kā nezin, ka
ka vasarā ir savs inventārs, ziemā ir savs. Vai tiešām var arī slēpot vasarā? Jā, vasarā ir savas slēpītes. Redz, kādi rolleri saucās, un ziemā ir pavisam kaut kas cits. Redziet, kādas garas slēpes ir. Ar šitādām es varētu slēpot. Tad mums ir nojas. Ziemai galiņi ir šādi, lai neduras pārāk dziļi sniegā. Savukārt vasarā mēs brauksim ar rolleriem. Divi dažādi ir. Šie ir slidsoli. Šie rolleri savukārt ir klasikas rolleri. Viņi aizvieto slēpošanu tā kā pa sliedīti, ka brauc. Jā, šiem ir bremzīte, savotram nebija. Jā, tieši tāda atšķirība. Kāpēc jāslēpo tieši vasarā? Nu, lai labāk būtu sportiskā forma un stiprāki, ziemā tad varam slēpot, vasarā mums ar kaut ko tā slēpošanu jāizvieto. Tad bērni, ja trenējās vasarā, tad jau ziemā uzkāpjot uz slēpē, viņiem labi padodas arī slēpošana. Nu, gribētu pamēģināt paši? Jā! Nu, labi. Tad darīsim tā. Bet vispirms jāuzvelk ķiveres, ceļusargi, zābaki un tad uz priekšu. Pamēģināsim sākumā ar vienu rolleri. Tātad jums jāpaņem viens rolleris tikai. Un tā atspēramies un paslīdam. Tā lēnītēm, jā, jā, tieši tā. Atspēramies, jā, labi, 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 labi. Sajūta ir bišku savādi. Bišku savādi, jā. Man bišku bailīgi. Ja jums ir skrejritenis mājās, tad apmēram tā kustība ir tā pat ar tas kājiņu. Atspirās. Tad, kad kāja nogurusi, tad kājiņu pamainīsim. Jā. Nu, atpūties, ja vajag. Man liekas, ka man ir ļoti viegli. Es bišķi piekusu. Man ir skrieterslides, un es jau esmu pieradusi bišku. Tā, tagad būs labi patausti? Būs. Būs, jā? Šits arī būs. Klau, mani draugi teica, ka tu ziemā peldies. Vai tiešām ziemā taču ir šausmīgi augsts? Jā, es peldos ziemā, un tas ir forši, ka ir augsts. Un ūdens ir augsts. Bet dažreiz ir tādi brīnumi, ka ūdens ir siltāks nekā gaiss. Un tad sanāk, ka iekšā ūdenī var sasildīties. Un zini, es vasarā gandrīz vispār nepeldu. Man nepatīk pārāk silti. Kaspar, ko vajag lai ziemā peldētos? Pirmkārt, vajag apņēmību, nu tā kā būt iekšā gatavam to darīt. Nu, un tad ļoti svarīgi ir, lai būtu silts pirms un pēc tās peldēšanas, tāpēc ir vajadzīgs kārtīgi saģērbties, nedrīkst nosalt. Vajag cepuri, cimdu, šalli, siltus apavus. Vai ir viegli iekāpt augstajā ūdenī? Te mums ir silts, vai ne? Te būtu viegli iekāpt. Tad, kad ir augsts ūdens ziemā, tad sākumā diezgan grūti, tas ir jāmāk. Radīsim. Noteikti. Ja ir āliņas, tad parasti āliņiem ir arī trepītes. Bet dažreiz trepīšu nav, bet nu, nav nekāda problēma arī ielikt tās trepītes. Es stāvu uz pirmā pakāpiem, man pēc ir ūdenī. Un ir jau augsti. Un tad es lēnām elpoju. Galvenais ir nomierināties. Elpoju tā caur degunu iekšā. Un mierīgi ārā. Un tad uz nākamo izaugu zemāk. Un zemāk tad ir pāri viduklim. Un tad... Un tad es ielpoju kārtīgi, es padomāju, redz, cik silts ūdens un fūks. Esmu iekšā augstajā ūdenī. Un tad galvenais ir nesaspringt un neārdīties un netrakot, bet mierīgi sēdēt, nekustīgi un lēnām elpot. Un vienā brīdī liekas, ka tas ūdens tiešām ir silts. Viss svars uz vienas kājas. Viss slīdam uz vienas kājas. Man liekas, kad man sanāk. Sākumā pavisam tā kā, kad tu staigā, tu pamēģini pakustēties, lai sajūties drošāk. Mierīgi, bez steigas, pastāvi. Un tad tā kā, kad tu staigā. Viena, otra, viena, otra. Es laikam jau sāku iejusties. Aha. Nu, šis ir grūtāk nekā ar ziemu slēpēm. Ir diezgan grūti noturēt līdzsvaru. Zini, man šķiet, ka... Vasarā slēpot ir diezgan grūti un pat mazliet atžgārdi. Tu gribi pamēģināt? Jā. Iesim solīti pa solīti. Ielpot savu degunu dziļi, dziļi.
un uz izelpu kā pirmo pakāpienu lejā. Ielpo un kāp lejā vienu pakāpienu. Ir augsts ūdens? Jā, ir vai ne? Bet tev jādomā, ka ir silts? Jā, kāp lejā. Tagad ielpo un uz izelpu nolēdies līdz kaklam. Un izelpo un atslāp. Tev ir augsti? Jā. Ritīgi augsts? Tā kā ziemā? Jā. Tieši tā. Tev izdevās, dod 5. Jākap, tu esi ronis? Jā. Tu zini, kas ir ronis? Jā. Kas? Dzīvnieks. Bet vēl ronis ir tas cilvēks, kurš ziemā peldās. Zini, kāpēc? Tāpēc, ka roņi arī ziemā peldas. Cik ilgi var izskatēt tādā augstā? Nu, īstenībā sākumā šķiet, ka daudz ir, ja tu vispār iekāp tajā ūdenī un pēc tam izkāp ārā. Bet vienā ziemā es tur nosēdēju 7 minūtes. Ciltā ūdenī 7 minūtes ir maz, un augstā ūdenī ļoti daudz. Ko tu darī ziemā pēc peldēšanas? Tagad tu esi pasēdējis kādu laiku augstā ūdenī, tad pēc tam ir kārtīgi jāsaģērbjās. Nu, lai nenosaltu. Bet es viss jānoslaukās. Jānoslauk viss jāizslauk. Māti jānoslaukās pašam sausam. Tad ir jāsaģērbjās un var vilkt kaut vai 2 vai 3 jakas. Es dažreiz uzvelku 3 ziemas jakas, un tad pēc stundas paliek siltāk un tad ņem pa vienai jakai nost. Es zinu, ka tu radījums gudrums vēl gudrāks. Vai tu māki slēpot? Es māku slēpot. Zini, mani draugi ne tikai māk ziemā slēpot, bet arī vasarā. Cik forši viņa brauc un ātri? Jā. Treneri, cik jūs mācījāties ilgi, lai jūs tā brauktu? Nu, slēpot es sāku tādā vecumā, tā kā tu uzkāpu uz roleriem, tā kā man bija kādi 15 gadi. Tā kā iemācīties to var un tikai vajag gribēt. Un kā jūs jūtaties šodien? Ļoti labi! Patīk? Jā, ļoti! Nu, tas nozīmē, ka jātrenējās. Tad arī ziemā būs labāki rezultāti un labāk mācēsiet ar slēpēm braukt. Aiziet, laižam, trenēties! Aiziet! Čuriju 7082! Skievs kadram! Kā lūdzu? Skievs! Ak, ajāk, Anšu pels! Kas te notiek? Es neko nesaprotu. Tiešām neko nevar saprast. Pilnīgi neko. Mēs izdomājām, ja jau var slēpot vasarā un peldēt ziemā, kāpēc nevarētu runāt atžgārdi? Tāpēc, ka neko nevar saprast? Kā āt! Oi. Es labāk iztīrīšu savu istabu un pārstāšu darīt lietas otrādi. Bet jūs, lūdzu, runājiet normāli. Sārunāt, bārdetīgi, sārunāt. Čau! Čau! Sarunāts, Bardak, tu tikai sagaidi rādio. Viņam priekš tevis ir īpašs pārsteigums. Atā! Kortīpiņa, tīrīpiņa, kortīpiņa. Bardak, klausies! Šo! Savu viņa nevis netāpst ielīt! Savu kundzī ašo maie! Sēdēs ir sēdē krūt! Rāvnē būkēnu izškvās! I pārdīlē bācīš nežār! I pausīv zietsa drāp! Agrā brēsē trevrāp! Abītrā kājūp zeksīv! Sarūkņi cārk māsūk zēl! Sarūt zāvīšķā apsētījās! Agrā vakarpā! Nu, kā patīk? Kas tas bija? Mūsu dziesma! Tikai no otra galā atžgāni! Saproti, smieklīgi, vai ne? Šodienai man atžgārnību jau pietiek! Viss! O! Labi, nu tad spēlējam no sākuma tā kā vajag! Rāžiņš īstā pilnī trāpīt Zābakš jo neko vien var Burka tas viss neaizsāk Ejam augšā izlūkos Pilnīgs Bardaks bērniņos Bardaks bērniņos Bardaks bērniņos Bardaks Bardaks bērniņos Bardaks bērniņos